braucot pa ceļam, viss kaut kur ir tā kā neliels kabatiņš, tā kā ne kabatiņš, un nevar saprast, vai šeit drīkst stāvēt, vai šeit nedrīkst. Lūk, mēs no kā mašīna, it kā ir nepārtrauktā līnija, un pēc likuma, es nezinu, pie mums tas būtu nedrīkst, bet citi arī tā stājās, un pēc tam dīvaini, ka ir šī kabatiņa, un tev ir tad, nu, tā kā tāds skatu laukums neliels, un tad diez vai, ka tas ir, ka nedrīkst. Un nevar saprast, jo šeit ir tāds foršs skats, un visi cilvēki piestājuši pabaudīt. Un izskatās superīgi vienkārši. Šodien spīt saulē, kad mēs braucām šurp, un bija apmācies un lielies, likās, ai, dirsā viss atvaļinājums, viss brauciens. Un tagad, kad tu brauc atpakaļ pa to pašu vietu un spīt saulē, un tu redzi palmas, ir pilnīgi citas sajūtas. Vienkārši viss iekšā, juhu, braucam, darām, pasties kādas palmas. Fantastika. Jāuzliek, laikam kamerai visu stricīs. Tāds crazy notiek. Nu, mēs esam līdz, tikuši līdz Neapolē, kā es rādīju, atradām, kur apstāties. Un tagad mēs ejam par vienu no turistiskākajām ieliņām, kas ved uz Vecpilsētu, kurā mēs centīsimies... Es nezinu, ko mēs centīsimies izdarīt. Atrast vienu picu, varbūt tās. Un viss, es nezinu, mums nekāda baigie plāna nav. Mēs nekad neesam bijuši vienkārši ar šom vižotumu pa jutulīt būs. Te jau sāk izskatīties bišķiņi interesantāk nekā pirms tam. Pirms tam izstās pēc Āzijas. Sračons, daudz cilvēku, daudz maz veikliņu, kas tirgojas ats sūdiņas. Nu, ļoti atgādina Āziju. Mēs arī nāksim atpakaļ pa šo ielu, tikai var neuztraukties. Neredz, sākās visādi. Metāla bļodiņas, čībiņas, it kā to nevarētu nopirkt visā pārējā pilsētā, tikai Vecpilsētā. Tāpēc man tas atgādina Āziju. Vai kā visi brauc, pīpina, brīdina, kā viņi brauc. Un brauc un pīpē ar vienu roku, ar otru stūrē. Būtu vēl vairāk cilvēku, tad es teiktu, ka toču atgādina Šrilanku. Bet cilvēki, ka redzat, ir maz. Tad, kad ir turista sezona, šeit nevar paiet. Ir tik daudz cilvēku. Vienmēr, ka pie mums tādu neatļaut vienkārši pateikt. Tu nedrīkst likt tādas kastas uz ielas, ka tu esi tādās vēsturiskos mūros. Pasties uz augšu pa labi. Fuj, pa kreisi. Vai, piemēram, šādas ieliņas. Kamera jau filmē diezgan plati. Liekas, ka te ir plats, te ir ļoti šaurs. Visi ir smirti pēc cīgiņām, kā jau Itālijā. Visi brauc, visi pīpina. Tāds baigais haoss, tāds čīpēs haoss. Visi ir miskaste. Jā, šī, es jau uzreiz varu pateikt, šis nav mans tas, kas kāpēc man patīk Itālija. Kā vienmēr saka par lielajām pilsētām, lielās pilsētas ir pašas kā pa sevi jau, kā nelielas valsts. Pasties kāds veikaliņš. Veco sūdu veikaliņš. Šis ir tik stilīgi! Pilns vecām skulptūriņām. Cik ir Pinokio ir vēc, visādi bēbīši. Mandolīna. O, pasties, tepat ir ēstu, kurā iekšā karājas truseļi. Un šeit arī tas pats. Kāpēc tā? Es nezinu, bet smieklīgi. Tā. Visi tik pīpina. Vai tu saproti, ka kaut kas notiek? Šis šās klients tikai visiem pietos frici. Ak, Dievs. Vienkārši
Viens kliedz vienā ausī, motoroles pīpi no otrā ausī. Es apbrīnos, kā man Hanenā tos sajūkas prātā uz muguras. Nu, principā man tāds bumbaistīgs, cik es saprotu, turpināsies visu laiku, īpaši nekas nemainīsies. Visu laiku veikaliņi, visu laiku kāds kaut ko, oh, tur vēl vairāk cilvēki ir, vēl vairāk. Nu, zinu, tās ielas visas ir piemētātas. Tagad sāks smidēt pēc zivīm vēl. Pilnai laimei. Jā, smird pēc fritētām zivīm. Suvenīru kalni. Ar visu iespējams, kā limončelo ar peni. Viss ko vajag Pinokio. Gucci somiņas. Tolets papīrs ar kaut kādu prezidenta seju. Zelts, auskari. Visādi sūdi. Viss no Ķīnas, ko var dabūt. To var nopirkt arī šeit. Man piemēram, šeit varzēja visi dzēruši kokčikus ir. Neapau čempioni, kaut kas uz karotas viņam rakstīts. Var nopirkt gleznu ar Michael Jacksonu. Vienkārši tāpēc, kad... Es nezinu, kāpēc. Sūdiņi visi ir. Te var paēst. O, tikai štaupi parāda. Kā iztīsies tavs ēdienas, ko tu ēdīsi, cik es saprotu? Picērijas uz katra stūra. Vai ko ar austeres dabūt. Un fritētas staps. Un pie viena var nopirkt čības var dabūt. Ā, tāpēc pēc zīmes smažo, ka te zivītes tirgo. Tu šeit tu nopērs un tev uzreiz arī pagatavo viņu šeit. Vienkārši kaus. Alkohols. Re, kur ir atkal tas citrons. Saldējums citronā. Un te kāds izgāšu pūdeles. Un tas ir bija vienkārši. Un tas kliedz. Vienkārši kaos ārvārts. Mēs, ka Šrilankas tirgu ir mierīgāk un klusāk. Droši vien, ka nav, bet pārvietoties tev vispār vienkārši nav iespējams. Vienkārši ārprāts. Visi kaut ko kliedzu un tikmēr pretēji ejoši vispār nestās, kur viņi iet. Un negribas arī baigi sagrūstīties. Te ir tā kā, kā es vienmēr saku, tā nav tā kā centrāla tirgu, ka tu atnāc pastaigāties. Tev ir jāzina konkrēti, kur tu ej, kur tev vajag un ko tu gribi nopirkt. Citādāk tu te vienkārši vazāsies uz riņķi. Reku, jau pēdējie mani burkāni, fiksi nopēciet. Ārpras, viņš skari kliedz. Smirdīgi anšoviņi. Šis ir baigi labi klāt pie čilī likt. Kas mums tas saldais kartupelis, parastais kartupelis. Kaut kādi super dīvaini banāni. Tomāti. Tomāti gan viņiem garšīgi iesaka nopirkt. Sīpols viņi pērk daudzumā. Mājas, ka mēs arī lielajām paviljonām būsim izgājuši cauri. Kā viņi paši spēja būt šeit mierīgi, es nesaprotu. Man jau ir tā, ka viņi vienkārši pagrūst visus un iet projām, jo trobeles ir vaiprātīgs vienkārši. Es ceru, ka jūs novērtēsiet šito ārprāta. Kā ir pastaigāties pa Neapoles ieliņām. Picas maksā vidēji 5-10 eiro atkarībā no izmēra siera veikals. Kāds mani pagrūž, cilvēki ēd pusdienas. Te ir jābrauc, ka tu esi jauns un tu gribi buhā ēst picu un piedalīties dvižuhā. Ā, nu, es saku šodien veļas diena. Ārā, kur ir vecos ārā. Jā, vienkārši kāds iznesa savus džinsus. Bet ceru, ka skaņa bija laba, ka mēs rakstām mikrofonu, jo vējš ir trobels šausmīgākais. O, var, ka skate shops ir. Thrasher. Thrasher skate shops. Apa.
Kā jūs dzirdat, ka mašīna? Kā viņa tik klusa ir? Vārdās. Jāsies uz pirkstiem neuzbraukts. Te var plosīties, tad, kad jūs viens divi tā, kad ir laiks piesaist kaut kur tur, nezinu, uzsūkt atmosfēru, trobeli, dzert spriciņus un staigāt tādā pusvafelē, kad tev nekas no tā nekaitina. Jo vienā mirkļā man visā kaitināt ir pa daudz trokšņu, pa daudz cilvēku. Nedod Dievs, to gribas uz kaut kādu toaleti vai atrast, kur piesaist un paēst. Tas nav komfortabli. Man patīk, zin, ka pa labi, okei. Okay. Man patīk, zin, tur apsēties pļāvā, noplūst savu maizīti, savu gaļiņu paēd mierīgi. Šeit nekas nav mierīgi. Šeit ir pretēji, šeit ir skaļi ātri trokšņai. Nu, oh, Dievs, tad vēl vairāk cilvēku. Fuck me, nu, cik te ir cilvēki? Tur ir šausmīgi daudz. Tur ir šausmīgi daudz. Un te ir vēl vairāk, un mēs ejam tieši vēl vairāk tur, kur... Mēs ejam tur, kur vairāk cilvēki, kāpēc? Šī ir vietiņa, kas mums to rādīja. Tas mums rādīja Gino, šis to rādīja savā sērijā. Šis ir tas, ja? Viena pavāra ceļojuma sērijas par Itāliju. Tad viņš teica, ka jānāk ir obligāti šeit, tad, kad tu esi Neapolē. Bet mēs pasūtījām tādas bulciņas, kas viņu specialitāte man tā šķiet. Un tad šo un šo ar krēmu. Es vēl brīnos, ka viņi runā ar kādu, bet te vispār itāļu valodā mums tikai turisti nāk. Un tagad nav neviena cilvēka, kas ir pirms 5 minūtēm te ienākt nevarēja. Kas tas tas par dīvainību ir? Kāpēc tas bija vajadzīgs? Lai nepieskarās. Ā. Tāpat pieskarās. O, es tagad šo lipu. O, viņi kaut kur iemērcēja? Ā, tas bija tas, ko viņš mērcēja viņu tajā tur. Es aizmirsu, kur. Oh my god. Nu, man jau visa roka tagad. Tas bija tas alkohols, ko viņi iemērcēja. Indra ieda no alkohols. Un tā, ka viņi var ņemt otru. O, oh, MG. Es to negribu ar rokām ņemt. Tas ir... Viņš ir izmērtēts kaut kādā... Man tā liekas, ka alkoholā. Viņš tek. Tek ļoti. Tas ir vaiprātīgi garšīgi. Paldies visiem, kas noskatījās video līdz galam. Cerams, ka tev bija interesanti. Neaizmirsti, ja tev ir iespēja nospiest īkšķīt, ierakstīt komentāru, bet tie, kas grib redzēt kaut ko vairāk, redzēt apslēptas sērijas, var redzēt sērijas, kuras ir garāks, atcerieties, ka mums ir Patreon klubiņš, tur uzsaukt kafiju, vai ir iestāties mūsu YouTube klubiņā un skatīties garāks, neapgraizītas sērijas, arī materiālu, kurš nav publicēts nekur citur. Paldies un tiekamies nākošajā sērijā!